Jau rīt Dzintara koncertzālē satiksies Jānis Šipkevičs un Reinis. Bet ne tas Reinis, ko jūs varbūt domājāt. Ne Reinis S, bet Reinis Z. Citiem vārdiem sakot, tā būs tikšanās ar pianistu Reinis Zariņu. Viņu pirmā kopīgā tikšanās uz skatuves. Dzintara koncertzālē koncertā Jānis Šipkevičs un Reinis Zariņš latvieši. Tiks atskaņot Krista Auznieka, Benžamina Britena darbi un Andra Dzenīša jaundarbs. Un plašāk arī par programmatu daļu uzzināsim. Jā. Labrīt! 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 Labrīt. Labrīt. Es kā viens Reinis ar citu aizvietots, tā iznāk. Jā, man tā ir vieglāk. Es tā vismaz kaut kas ir Konstants. Tikai tāds stereotipi prāmis, kur vieglāk orientēties. Jā. Bet ja nopietni runājam, tad kur tā cilme, tā satikšanās ir radusies? Tas ir stāsts ar garu vēsturi, ar pēkšņu, tādu radošu sazobas uzliesmojumu. Kā jūs to aprakstāt? Gan, ne? Jā, es domāju, ka pašā pamatā tas ir Andris Dzenītis, kurš radīja skaņdarbu, domājot par to, ka tā varētu būt Reiņa klavierspēle un mana balss, par ko es esmu tik pateicīgs, jo tas tālāk ir aizritinājies jau pilnīgi jaunos muzikālos kamolos, kuros mēs te tinamies un pinamies un vienkārši baudām jā, tādu, tā kā atkal satikšanos. Jo mēs mācījāmies blakus skolās, es Rīgas Doma Kora skolā, Reinis, Emīla Dārziņa muzikas skolā, bet mēs tā arī nekad nebijām savus muzikālos ceļus krustojuši. Nu, tagad tas notiek. Aha. Par programmas uzbūvi, kā tad jūs to kamolu esat likuši un tinuši kopā? Vai jums jau salika priekš jums visu, apmēram, tā par jūsu rokām un balsīm domājot? Es domāju, ka mēs varētu to nosaukt, ka mēs tādā, ka mēs jau tagad ceļa jūtīs, jo tas būs tāds kā nu, ceļojums, kurā mēs gribam ar visiem klausītājiem kopā doties. Un, protams, ka tas ir ceļojums cilvēku iekšējā geogrāfijā, iekšējā pasaulē. Ne kaut kādā tādā svešādā pasaulē, bet tādā, kas mums visiem ir, man liekas, ļoti tuvu un pazīstam un tādā nu, pieskārienu attālumā. Un visvairāk tas būs tieši Andra Dzenīša šajā te ļoti apjomīgajā kopā ar Aleksandras Linas vārdiem tapušajā darbā, kas piedzīvos pasaules pirmas skaņojuma rītvakar. Bet arī pārējos darbos, par ko tad atbūt arī. Jā, nu, protams, Andra Dzenīša skaņdarbs ir tas tā as, kas mums saveda Baltas kopā. Dziesmas, jā. Baltas dziesmas, jā, dziesmu cikls. Un tā būs pirmā daļa, otrajā daļā tālākais, kas ritinājās mūsu prātos, kur mums šķita, ja jau mēs esam satikušies, tad šo varētu un šo un šo. Nu, protams, kaut kādā veidā mums bija jāiekļaujās koncerta garumā, bet nu, mēs jā, pieskārāmies gan nelielām solo epizodēm, kuras būs dzirdamas. Es viņu skaņdarbiņu nodziedāšu ar neredzamo kori. Reinis spēlēs Krista Auznieku. Un noslēgumā mēs satiekamies tādā kā mini-operā, ko reiz sarakstīja Benjamins Britens. Un es kopā ar Mārtiņu Klišānu mēs dziedāsim šo stāstu par Abrahamu un Īzaku. Kur jums arī, starp citu, fons vēl ir no Rīga Doma Kora skolas? Jā, tas vienkārši fantastiski tiešām satikšanās, jo es Mārtiņa balsi tieši Britena mūzikā atceros, būdams vēl puika, kā viņš diriģēja kori, un tad viņš pagriezās par publiku un noziedāja vienu solo epizodu. Un, jā, man tas tiešām, man šķiet, Mārtiņam ir fantastisks tieši Britenam ļoti piemērots tenors. Bet pašam pie klavieriem nevelk tā, to pieredzes es tomēr atbrauc. Velk, protams, es visu laiku arī tā saku, Reini, nu, skati, ābolītis, ābolītis. Brīvi, atbrīvo roku. Tā, nē, es tik sasprings. Nu, mēs pastīsimies, ja tu labi dziedās, tad varbūt beigās. Ja, nu, vispār mums ir viena ķecerīga doma, ka mēs varētu arī mazliet saslēgt. Jā, mēs noprotam, ka varētu būt kādi negaidīgi pavērsieni koncertā. Pārsteigums skatītājiem. Nu ko, bet šorīt arī tāda neliela ieskaņa gaidāmē koncertam. Jā, Andris Dzenītis. Sveiciens Andrim, ja viņš mūs vēro un tiešām pateicība par šo skaisto, gaišo, balto mūziku. Tas ir fantastiski. Tev vajag uzskņoties, jā? Jā. Esi, esi klusu, esi, esi klusu, esi, esi klusu, esi pilsētā, kur ceļš no zelta pilsētā, kur ceļš no zelta rāmi, rāmi. Novērtēsi, rāmi, rāmi, novērtēsi tos, kas dzīvē laiku veltā esi. Esi, esi klusu, esi, esi, esi klusu, esi, esi klusu, esi ne.
Tagad pa esi priekš sevis,